TopDex ir koku polimēra terases dēļu ražotājs. Mēs esam ģimenes uzņēmums, kurš atrodas Iecavā. Ražojam koku polimēra terases un sētas dēļus, kā arī lāgas, ko var izmantot apdares materiālu. Mums ir ļoti svarīgi ražot kvalitatīvu materiālu. Ražojam jau 7. Gadu. Mūsu klienti var izsekot līdz visām mūsu darbībām, veicam regulārus kvalitātes kontroles, testus. Obligāti ir jāmin tas, ka mūsu materiāls ir vidēji draudzīgs. Viņa ražošanā tiek izmantot otrais pārstrādājumā plastmasa, kokskaida, kas paliek atkritums citos ražošanas procesos, un arī pats kompozīta materiāla dēles ir otrais pārstrādājums. TopDex galvenie plusi. Noteikti ražots Latvijā. Individuāli izmēri, līdz ar to pasūtītājs izvairīsies no liekiem atgriezumiem, tas ir ietaupīti līdzekļi. Kā tad pasūtīt pie mums materiālu? Noteikti jums jāsazinās ar mūsu speciālistu, tas jums ieteiks noteikti labākos risinājumus, gan materiāla izvēlē, gan projekta izveidē. Mēs paši arī montējam, līdz ar to spējam nodrošināt pilnu spektru šajā jomā. Laura, bet kas mums ir tas? Ārprāts pilnīga nekārtība un netīrība. Šie TopDex terases dēļi ir ražoti pirms 7 gadiem, un eksperimentālā nolūkā mēs esam tos turējuši pilnīgi nepiemērotos apstākļos, dubļos un netīrumos. Un tieši pirms izstādes mēs tos pirmo reizi esam nomazgājuši, un kvalitāte izskatās pārsteidzoši laba.